Jā, mazajā Liepājā, sauksim viņu par mazajā, ja tur bija vairāk kā 300 karakuģu, 36 zemūdenes, tai skaitā 4 zemūdenes ar balistiskām raķetēm. Jā, un tagad Krievijai Baltijas jūrā ir 4 zemūdenes. Tad tikai Liepājas bāzē bija 36. Un kopējais kuģu skaits peldošā sastāvā Liepājas bāzē bija vairāk kā 300. Un Rīga, Ventspils, par ko mēs runājam, teiksim, runājam par peldošo sastāvu, tātad viss tālākais nodrošinājums. Ieroču noliktavas, degvielas bāzes, jūras novērošanas sistēma, jūras inženieru dienesti un dažādas šīs lietas. Tā kā tas jau bija piepildīts ļoti, ļoti strikti Latvijā. Un šeit bija par daudz ko runāt. Teiksim, arī vēlāk parādīšu šo fotogrāfiju, kur ir atbraucis Krievijas karaflotas virspavēlnieks un arī tur Baltijas flotas virspavēlnieks. Vienā reizē viņš man kā tas izdevās? Es nezinu, jūs jau parakstījāt. Mēs pārņemām mīnu noliktavu 30 tūkstoši mīnu. Bet viņas jau nebija lietojamas. Viņas bija mūs jāiznīcina, bet tas bija tik un tā jādara. Teiksim, varēja jau runāt, lai viņas vāc projām. Cik ilgi tas paņemt laiku un visu. Tad ja mums bija jāskatās, ko optimāli darīt, kādā veidā, lai ātrāk tiktu vaļā no šīm lietām. Tā pašā laikā Krievija jau ļoti strikti un dikti runāja arī par tādām lietām, kā sadarbība. Nu, pirmais, jūras robežas kontrole, teiksim, jā. Viņi saka, jums taču nav kuģi. Ko jūs darīsiet, jums nav kuģi? Slēgsim līgumu, mūsu kuģi, bet jūs, viņi pildīs jūsu uzdevumu. Tā kā no Krievijas puses nāca dažne dažādie priekšlikumi sadarbībai. Un es savos 93. gada gatavoties šodienas sanāksmē 93. gada, pierakstos atradu vienu tikšanos ar NATO delegāciju Latvijā. Tas arī kaut kur ir jūnija mēnesis 93. gada. NATO delegācijā ir divi ģenerāļi un cita zemāka ranga virsnieki. Manā pierakstā ierakstīts, ka tikai runā par brīvu valsti, bet ar ciešu sadarbību ar Krieviju. Tā kā tas ko mūsu politiskā valsts vadība arī šodien turpina stāstīt rietumu valstīm un NATO struktūrām par Krieviju kā tādu, par Krievijas vēsturi, par šīm zināšanām, tad tas vēlreiz pierāda to, ka šīs rietumu valstu struktūras cerēja uz normālu, demokrātisku attīstību Krievijā, ka tur cilvēki sāks reāli domāt par reālām lietām, kādas notiek 20-21. Gadsimtā. Bet dzīve parādīs, ka pilnīgi nekas nemainās. Varam jau pastīties tā laika fotogrāfijas, kas Liepājas kanālā palika. Palika nogrimuši kuģi. Un tas kopējais kuģu skaits bija 50, un ne tikai mazas laiviņas, bet 16 zemūdenes, 34 virsūdenes kuģi, tai skaitā arī tāds liels kuģis, lielais predzemūdeņu kuģis Abrascovi ar vārdu, kuru savā laikā, ka viņš bija jauns, un tas bija tiešām kuģis, kurš 70. Gados nāca pirmais kuģis, lielais kuģis, viņam 5000 tonnas, ja, un garums ir 170 metri apmēram. Ja. Un to kuģi komandēja Jegorovs, Baltijas flotas pavēlnieks tā laika. Ja, un vēlākos gados
arī kaut kur 92. Gadā Liepājas bāzes komandieris Staļevs to kuģi pārdeva metālūžņos, par ko viņi ielika cietumā. Tā kā bija tās izvešanas lietas jau gāja dažādi. Ļoti daudz kas nogrima. Varbūt speciāli nogrimdēja? Nu, ne tik daudz speciāli, kā viņi norakstīti, teiksim, nu kāds nakti kaut ko atgrieza vaļā, viņi vienkārši nogrima, viņš arī nevarēja aiziet nekur. Bet bija arī gadījumi, kad vilka zemūdens, un viņš jau bija laikam sagatavots tā speciāli, viņš izvilka jūrā, un nu, līdz Ventspilī tur pusceļā tik, un viņš nogrima, tā kā bija dažādie gadi, un tu vēl nevar zināt, kas tur tos skrāns bija taisījis vaļā. Jā, vai viņi paši metāls zogot, tur krāsainos metāls izgriežot, un tad lēnām piepildījās. Bet bija jau tās dažādās lietas. Tas, kas bija vērtīgs, to jau viņi arī saudzēja un ļoti ātri veda. Bet tajā pašā laikā, Viņi sākot šīs lietas izvest, nu, piemēram, mums jau bija parādījās pirmais karaflotas kuģis Sams. 92. gada 11. aprilī karogs bija pacelts, un pēc dažiem mēnešiem viņš apturēja ļoti lielu Krievijas karakuģi, kas kāja ārā no Liepājas, Kilu viens, viņa vārds bija. Ja, kur nelikumīgi bez kontrolas sāka vest ārā. Mēs panācām, ka mūsu muitas un robežsardzes cilvēki kontrolēs visu šo procesu. Un tas bija ļoti grūti panākt, jo starptautiskie noteikumi ļoti vienkārši. Karakuģi, nevienas valsts karakuģi, robežu un muitas kontrolē nav padoti. Jo tas ir karakuģis, kuram ir savi štati, un viņš ir tāds, kāds viņš ir, un viņš ir valsts, tā konkrēta valsts struktūra, un tur nekas cits nevar būt. Tādēļ, bet mums izdevās panākt ar Krieviju neredzētu pasaules praksē, ka karakuģi tiek kontrolēti. Un mēs tādā veidā arī šo izvešanas procesu sākām kontrolēt. Un tā bija veiksmīga sadarbība ar muitu. Jāsaka, vēlākos gados, kad jūras spēki tiešām noslēdz jau oficiālu sadarbības līgumu starp muitu un robežsargiem, ja viņiem šīs kontrolas rezultāti uzreiz bija daudz, daudz pozitīvāk. Nu, piemēram, visi kuģu, nu, civilo kuģu, drošības vai maršruti, viņi tiek paziņoti. Teiksim, kuģis iznāk no Sanktpēterburgas tādā un tādā laikā, viņš iet uz teiksim, Liepāju vai Rīgu, un tad viņam jāatnāk. Ja viņš neatnāk tajā laikā, tas ir uzreiz jautājums, kas tad notika? Un tad tādu kuģi pastiprināti sāk kontrolēt, un tad redz, ka viņš ir ekonomiskā zonā vai starptautiskos ūdņos veicis kādas nelikumīgas darbības. Pārkrāvis kravus kādu citu kuģi vai uzņēmis kaut ko no cita kuģa. Un kuģa dokumentos tas ir redzams, bet priekš tā vajag padziļināt šo pārbaudi. Un tas mums deva ļoti labus rezultātus. Jūs minējāt, ka pirmā lieta bija sakara līnija pārņemšana, sakara sistēma. Tā, kā jums tur? Nu, pirmkārt, ne tikai sakara sistēmas, bet, teiksim, jūras novērošanas sistēma. Jo atceramies, 92. Gadu varbūt mazāk, bet 93. 94. Gadu, kad bija šīs migrantu plūsmas. Tās migrantu plūsmas, tās bija ļoti lielas, un nu, mums te pretī pavisam netālu Zviedrija, un bija speciālas komandas, kas organizēja šo migrantu plūsmu. Un mēs jau nebijām spējīgi ar to visu tikt galā. Ja? Un tā kā tā bija lielā Zviedrijas problēma, tad Zviedrija mums palīdzēja gan uzstādīt pirmos radiolokatorus, trīs gabalus tālās darbības, ar kuriem mēs reāli varējām sākt jau novērot
šo sistēmu. Ne jau zviedri tā par vienkārši nu, no labas sirds mūsu pirmos krastapsardzes kuģus piecus iedeva pa velti, teiksim, jā, apmācot mūsu komandas un nodrošinot tehniskiem līdzekļiem šos kuģus un visu. Ne jau tādēļ, bet tādēļ, ka viņi sevi sargāja ar tiem kuģiem, bet ar mūsu rokām. Un faktiski šie bēgļi vai tie migranti, kas tie nelikumīgie bija, tie jau mums zināmā mērā palīdzēja nostiprināt arī mūsu aizsardzības, vai konkrēti runājot par jūras spēkiem, jūras spēku struktūru un nodrošinājumu. Radiolokatori, kuģi, apmācība, kontakti un tas bija viens no tādiem labiem dzinuļiem. Bet šeit, šajā mazajā posmā, no Kolkas līdz Lietuvas robežai, bija 16 radiolokācijas punkti un novērošanas stacijas. Un tad jāsaka tā vēl robežsardzei, kura nebija pakļauta jūras spēkiem, Krievijas karaflotei, PSRS karaflotei, viņiem bija papildus savi. Ja? Un tie arī visi bija jāpārņem. Tieši tāpat kā Bākas. Visa šī lieta. Tā kā šeit pa sakariem ja nemaz nav nekāda runa. Nevienu sakaru sistēma nekas netika pārņemts, jo tika vienkārši viņu sakaru līnijas tika slēgtas un mēs sākām veidot savu sakaru sistēmu pilnībā. Bet jāsaka, tas mūsu zināšanas uz to brīdi, kādas viņas bija, tādas viņas bija. Ar Lietuvu tagad mēs runājam par sakaru sistēmām. Mēs vēl tik intensīvi skatījāmies uz kuldīgas tiem torņiem, kas tur ir lieliem, ka tie būs vajadzīgi. Vai tad mēs varējām iedomāties, ka mēs mazu kastīti tagad varam visu pasauli runāt, jebkurā laikā ne tikai runāt, bet skatīties sejā, sūtīt bildes, dokumentus un visu. Bet mums tā izpratne tajā laikā bija, ka mums ir noteikti jāpārņem tie torņi vēl un jāveido šī sakaru sistēma. Bet visam tam bija jāiziet cauri. Es ļoti labi atceros nu, katras sarunas sākums, vai nu Latvijā, vai arī Maskavā. Es arī Maskavā piedalījos, bet tikai vienā reizē. Jo tad tika jūras sadaļa parakstīta, un man tālāk vairs nebija jāpiedalās, jo jūras sadaļa tika parakstīta pirmā, un mēs varējām sākt reālu darbību uz zemes. Bet ko es no šīm sarunām atceros? Ja mūsu komanda, katrās sarunās mēs braucām sastāvs, kāds bija paziņots Krievijas pusē, tad no Krievijas puses katru reizi bija jauni cilvēki. Pilnīgi citas sejas un katras sarunas sākās no nulles, jo mēs sākām visu no gala, jo tie teica, un būs tikai tikko nozīmē, mēs nezinām, bet mūsu arguments par to, ka jums ir jāiepazīst ar protokoliem, kas ir pieņemts lēmums, nu, mums tur nebija iespējas, vai mēs neredzējām, vai vēl kaut kādas slepenības pakāpes, kas to zina? Es tagad nemaz nevaru atcerēties visus šos argumentus, bet katru reizi gandrīz 100% komanda bija cita. Un tas jau rādīja to, ka viņi nebija ieinteresēti ātrā šī jautājuma risināšanā, bet šī jautājuma vilcināšanā nu, iegūstot laiku, jo kas to zina, varbūt viņi arī cerēja tāpat kā daudzas rietumu valstis, teiksim, pa mums. Ja mēs runājot ar Zviedriju vēl kaut kur 93. Gadā, teicām, vai 94. Pat tādā laikā, teicām Zviedriem, ka mēs būsim NATO, tad viņi skatījās acīs un smējās. Jūs un NATO, kādu, par ko jūs runājat? Ja? Un varbūt tā bija tā laika vilkšana cerībā, kas to zin, kā tā situācija atrisināsies. Jo neviens jau tajā laikā negribēja ticēt tam, ka trīs mazas valstiņas, nosacīti mazas valstiņas, varēs izveidot stabilu
gan savu politisko, gan savu ekonomisko sistēmu. Pie tam, tajā laikā, kad Krievijas struktūras visas ir šeit, cilvēki ir visi savi, un elementāri varēja risināt viss. Tā kā tas bija politiski noteikti pieņemts lēmums, velkot laiku, cerot uz to, ka šīm Baltijas valstīm nekas neizdosies. Un Rietumu valstīm vēl viens sloks pilnīgi nav vajadzīgs. Uz to cerēja Krievija. Un šeit viņi kļūdījās. Bet tajā pašā laikā es atceros vienas no sarunām, kas jau bija 94. Gada sākums, un viņas notika Siguldā, pazemes tajā visslepenākajā objektā. Visa Krievu delegācija bija izvietota pazemē, viņi un vēl brīnījās, kā jūs varat atļauties tādu slepenu rādīt Krievijai, bet nu, viņi taču visu to pašu bija būvējuši, viņi jau zināja. Jā. Un to sarunu vedēju uzvārdu es tagad neatceros, bet Dainis Turlais ļoti labi atcerās, jo Dainis vadīja tās sarunas. Un pēc 3 vai 5 dienu sarunām mēs bijām sagatavojuši dokumentu parakstīšanai prezidentiem. Viņš bija gatavs parakstīšanai. Kas notika ar Krievijas delegācijas vadītāju? Pēc atgriešanās Krievijā viņš pazuda. Un mēs sākam atkal visu no galva. Bija kādi bīstami brīži, kad likās, kad, nu ir, kad viss aiziet šķērsām pilnīgi? Kad no sarunas var nenotikt vispār, un viss ir svītra visām pāri, un nezinu, vai vispār kaut kas kādreiz atsāks? Jā, bija. Un atkal par to varētu Dainis Turlais pastāstīt daudz labāk, jo viņš bija kā saka, vadītājs mūsu, un tas notika Maskavā, Maskavas sarunu laikā. Mums bija sagatavots dokuments, un viņš bija novīzēts, visas struktūras bija novīzējušas, un Krievijas pusi jau bija parakstījis. Un tagad vajadzēja Dainim Turlējiem parakstīt. Dainis Turlējs uzrakstīja vienu garu teikumu, un šo dokumentu neparakstīja. Un tā bija krīze. Tā bija krīze, bet šo krīzi glāba mūsu, un lai viņam liels paldies, un lai viegla smiltis, Bišers, kurš bija premjerministra vietnieks tajā laikā, bet profesionāls diplomāts un ar ļoti labām zināšanām. Un Bišers šo situāciju glāba, jo delegācijas aizgāja. Viss un pasaules praksē tādas lietas, kā tajā laikā teica, tas notika pirmo reizi pasaules praksē, kad dokumentu visi ir parakstījuši, visas vīzes, visi jautājumi ir saskaņot, un pēkšņi augstākais vadītājs pasaka nē. Ja? Bet Dainim Turlējam tā bija taisnība. Ja? Un viņš kā vienmēr izrādījās ļoti, ļoti tālredzīgs, zinošs un pārdrošs. Kas tas bija pa teikumu? Un ko Bišers izdarīja? Es tagad neatceros, ka tur bija kaut kādas detaļas par... Kaut kāds punkts bija vai par personāla sastāvu atstāšanu. Es īsti labi neatceros. Bet to Dainis varētu izstāstīt precīzi, un es domāju, ka viņam pat dokumentu kopijas ir vairāk vai mazāk saglabājušās, jo tas bija, bet šī Bišera zināšanas, māksla, sākt atjaunot pīpētavā, sākt sarunāties un pa vienam cilvēkam mēģināt savākt, un mēs sanācām kopā, mēs atradām izeju. Mēs atradām izēju, bet jā, bija tāda krīze, bet tā bija ļoti smaga.
bija smags jautājums. Bet varbūt tāda arī bija vajadzīga, jo citādi jau vairāk jau viņi ar spēku mūs mēģināja, bet mēs gājām ar savām zināšanām. Pēdējā lielā ceremonija notika Liepājā ar pēdējo karakuģa aiziešanu. Un es šajā ceremonijā piedalījos. Un tā bija interesanti. Krievijas politiķis skandalozē Žirinovskis. Žirinovskis arī tur piedalījās. Un Žirinovskis uz Baltijas flotas pavēlnieku Jegorovu kliedza. Nu, es teikšu krieviski, ja. Мы вас повесим за то, что вы сегодня здесь делаете. Pilnā balsī kliedza visi tie cilvēki, kas tur bija ļoti daudz. Tur Liepāja jau bija salasīsies diezgan daudz, jo pēdējā kuģi gāja projām. Tā ka bija arī šādas tādas. Bet tās sajūtas, es teikšu, tajā brīdī varbūt man bija mazāk sajūtas kā par citu epizodu es varu pastāstīt. 93. Gadā Latvijā ienāca trīs Lielbritānijas mīnu iznīcinātāji. Un viņiem plānā bija ieplānot arī vizīte Liepājā. Un pēc Rīgas viņi gāja Liepājā iekšā. Un tur stāv Krievijas karakuģi, tur visi netīri, tur matroši par virsu staigā, par kuģu klājiem, nu kādas nesaģērbušies, kāds tur spļaudās, kāds tur pīpē un visu. Un pārunājot ar Anglijas kuģu grupas komandieri, ka viņš arī, viņam arī bija paticis tas, kā tie krievi tur, tie kuģi izskatās un kā tie jūrnieki izskatās. Es paņēmu telefonu un piezvanīju Jegorovu kungam, Baltijas flotas pavēlniekam, un teicu tādas vārdas, es izsaku jums lielu pateicību par to, ka Anglijas karakuģi nāca iekšā, nu, un pilnīgi tur, nu, šitie te, Es saku, nu, paldies viņiem, Angliem radās iespējas par Krievijas karakuņiem un matrožiem. Pēc trīs dienām šie karakuģi gāja laukā no Liepājas. Es biju uz borta ar to kuģu grupas komandieri. Ejam pa kanālu. Uz tiem kuģiem visur parādas formās stāv krievu matroži, kuģiem karogi sveicināšanai pacelti. Un tas Anglijas kuģu grupas komandieris man pateica tādu frāzi, kuru man ļoti patīk. Mēs sapratām, kas šeit ir komandieris. Man tā frāze ļoti patika, bet tā sajūsma man tad bija tiešām lielāka pat par to, kad mēs pavadījām pēdējo karakuģi. Jo tas jau bija, varbūt jau process, jau bija pārsāpējis viss, un tur nebija jākliedz urā, jo viss jau bija noticis, nekā citādi vairs nevarēja notikt, jo vairs nekā cita nebija. Tur pēdējie pāris vai trīs mazie predzemūdeņu kuģi. Nu, tādu, kādu komandēja Ilmārs Lešinskis vai Andrejs Zvaigznes savā laikā, viņi tādu kuģu komandēri bija. Jā. Tā kā, bet darbs tika izdarīts, un jāsaka tā, tas notika diezgan ātri. Kāds stāstīja, ja? Baltijas jūra bija brīva no atomieroķiem. Vai ne? Jūs tam ticat? Ne, nu kā es varu ticēt, ja man šajā rokā bija atomieroča atslēga, kad bija jāsēž uz kuģa, ko es nevarēju atstāt vai nu divīzijas komandieris, vai man bija jābūt uz kuģa, kad bija atomieroča, četras raķetes vai torpēdes un tās lietas. Bet visai pasaulē jau tika stāstīts tas, un
Bet tās lietas jau ātrāk. Ātrāk visas jau tika saulēcīgi lēnā vestas projām. Un viss, bet starp citu, arī ar vienu no ļoti nozīmīgām tādām struktūrām komandai Latvijas. Kā man uzvārds tagad uzreiz nepateikšu Liepājā, teiksim, kur pie raķetēm pievienoja atomgalviņus. Tas notika Liepājā viss. Ja, ja runā par jūru, tad divas piestātnes bija, kur torpēdām un mīnām lika atomgalviņus, un otra bija, kur raķetēm lika. Ja, un šis cilvēks aizgāja ar Krievijas armiju no Latvijas. Viņa brālis ar viņu nesrunājās. Ja, tā kā tas viss, bet šie elementi tie tika jau saulaicīgi izvesti, un faktiski mums sarunās par tiem jārunā vispār nebija. Daudzi notikumi paralēli šai izvešanai. Latvijā notika, par kuriem nerunās. Teiksim, pēc tā paša pēdējā kuģa aiziešanas bija Nīcā, bija pusdienas kopīgās ar Baltijas flotes pavēlnieku Jegorovu un visa mūsu Latvijas politiskā puse, kas piedalījās visā šajā izvešanas procesā un tajā pēdējā ceremonijā. Un Baltijas flotes pavēlnieks, kas viņam blakus sēdēja, tagad es mēģināšu nevar atcerēties. Un es atceros, kā Jegorovu kungs viņam skaidru un gaišu teica, viņš saka, nu, kas te pie jums notiek, notika, mēs daudz vairāk zinām, kā jūs paši, jo daudzas lietas jau tika prihvatizētas par šo jautājumu. Tas ir tas jautājums, par kuru mēs nezinām, stādamies priekšā, ka tur varētu būt, un tai pašā laikā tur noteikti tādas lietas bija.